Labdien visiem 1.1 TV skatītājiem! Šī būs rubrika Pilsētā runā, un mans viesis šodien būs, ko es uzaicināšu uz sarunu, Liepājas mērs Jānis Vilnīts. Sveiks, Jānis! Sveiki! Nu, ļoti forši tev te gaišs Liepāja priekšgalā. Tu tik zini, ka vēsturiski Liepāja vienmēr ir bijusi basketbola pilsēta. Nu, joprojām ir. Nu, viens... Mūsu tēma pilsētā runā būs tā, vai jauno atjaunoto basketbola klubu sauks Vienredzes. Nu, iespējams, kaut kad nākotnē tā arī varētu būt. Pašlaik paliksim pie nosaukuma Liepāja. Liepājas lauvs? Vai būs? Vai lauvs ņemat nost? Lauvs ir sen jau nost, nu, jau gadus divus pienus. Nē, nestiks tā, saka. Jā, lauvs paliek simbolā, pat cik mums lauvs ir ģerbonī, bet nosaukums vienkārši Liepāja. Nu, sāksim visu pēc kārtas. Es zinu, ka tu atnāci mēru, man, nu, teiksim, Uldis Esks arī ļoti atbalstīja. Un es gribētu zināt visu, jūs tikai tādu pompu uz to jauno klubu reklamējāt un domājāt, ka nu, aizies. Es arī starp citu ļoti, tā teiksim, bija patīkami izbrīnīts, nu, ka jūs beidzot jums viss ir. Un varbūt dažos vārdos es gribētu zināt, kas tad tur īsti nesanāca un kāpēc tas klubs esat, nu, nonāca tādā situācijā. Nu, tās domas jau bija pareiz, sākošo jauno klubu divas sezonas atpakaļ, kad mēs veidojām tā kā tādu jauno kadru kalvi un skaidri apzinoties, ka mēs necīnīsimies pirmajos gados par medaļām, bet veidosim tādu bāzi, bet godīgi jāsaka, tas pirmais gads aizgāja pareizā virzienā, tas otrais gads aizgāja pilnīgi šķērsā. Un tas laikam arī ir normāli, kad pēc pagājušās sezonas, kas faktiski bija nu, vissliktākais stāsts, ko mēs varējām laikam izdarīt tieši no kluba viedokļa, tad nu, laikam bija loģisks lietas, kad bija kaut kas jāmaina. Un tad tās mainas ir notika. Nu, varbūt konkrētāk, kas tik nepareiz izdarīts? Varbūt, lai citi klubi zina, kā tas, nu, ko nevajag darīt? Man liekas, kas ir svarīgi. Pirms sezonas ir tā, ka jāsaprot, kā mēs šo sezonu spēlējam. Ja mēs izvēlamies vienu sastāvu, tad jāturās 99% pie šī sastāva, ieskaitot treneri, ieskaitot spēlētājus, pat ja spēlētājiem nesanāk. Un ja ir tāds raustīšanās, nu tad, nē, šis tagad slikti spēlē, tagad šī vietā kaut ko citu ņemsim, tas atkal slikti spēlē, nu atkal kaut ko citu ņemsim, un tad sākās tādas, nu, tādas no viena grāvis otra braukšana. Un tā arī pagājušo sezonu notika, drodomāju domāju, ka mums bija jāpaliek pie tā sastāva, kas bija sezonas sākumā, ieskaitot pie trenera, saprotot, ka sākums sanāca bēdīgs, laikam bija 7 spēles, 1 uzvara tikai, bet nu, gala rezultātā pēc tam paskatāmies nākšiem treneriem 11 spēles un arī dažas uzvaras tikai tā kā reāli nekas labāks nebija iegūts. Un tie lēmumi, ka sezonas vidā tagad pa galu pa kalkli meklēsim serbus, lietuviešus, vēl kaut ko citu, tas nav sev attaisnos, un tās bija kļūdes. Principā tā bija Artur Stalberga vispār tā koncepcija, ja? Nu, principā, viņš jau tur mainīja ļoti daudz kaut. Arturam, nu, katram, teiksim, tādam klubu vadītājiem ir savs rokraksts. Artur rokraksts noteikti ir tāds, ka Arturs, varbūt, vairāk ir autoritīvs, ir tādi demokrātiski tādi vadītāji un ir tādi autoritīvi. Nu, varbūt Artura rokraksts ir kāda vairāk tāda autoritīva vadība. Nu, iespējams, tagad skatoties uz apakaļ, neko Arturam nepārmetot, jo galā viņš var noteikt, domāja, labas domas un centās. Taču es domāju, ka sportā un basketbolā, nu, varbūt tu trenēt ar autoritīvu, bet vadīt klubu nevar autoritīvu. Labi, tad kādas secinājumas esat izdarījuši, izejot, nu, pie jaunā varianta vēl tu pārēsi, bet kādas secinājumas esat kopumā izdarījuši un kāda vispār ir, teiksim, kā tā pārēja vispār notika? Un, tu, es pat dzirdēju tādas baumas par to, ka jūs gribētu par klubu. Kopē ciet bija, arī tā bija, ja, principā? Nu, kā parasti, visi jau ir klubā saistīts ne tikai vārdiem, uzvārdiem, spēlētājiem, bet arī finansēm, un ja tu jūti, ka finansēs ir kādas problēmas, tad nu, parasti tas ļoti sāpīgi. Un jāsaka, ka nu, tomēr esam sezonu pabeiguši bez tādām, nu, bez tiem riskiem, ko mēs rēķinājāmies varbūt janvārī, februārī. Nav algas ir samaksātas, parādi vairāk mazāk ir nokārtoti, un mēs varam nākušo sezonu gaidīt atkal ar to, ka mēs sākam stāstu, ka mums ir nauda,
Un mēs vienojamies ar treneriem, vienojamies ar spēlētājiem. Nu, tad sāksim pa jauno sezonu. Kā jau bija pirmais jautājums, tātad es arī personīgi redzu Liepāju un vienu redzu, nu, Porziņu, es redzu kopā. Tātad ir jūs esat kopā? Nu, gan jā, gan nē, kad Kristaps, protams, ir spēlē NBA un pie kluba. Nē, es domāju, tas viņa tēls. Jā, bet viņa tēls tad izpratnē, ka viens no brāļiem tā kā sarunās ar mums piedalās un dzīvo līdzi. Un pēdējā laikā ar vienu biežāku, un tas, manuprāt, ir pozitīvi, kad mēs runājot par klubu nākotni, par tiem spēlētājiem, ko mēs varētu savu klubu izlaist, un tas varētu būt, tā kā zinām, mērā tāda kadru kalve. Un Jānis Kristaps Porziņa brālis tā kā dalās savā pieredzē, savā redzējumā. Viņš jau ir aģents vēl arī līdz. Jā, jā, un arī savus spēlētājus piedāvā, un arī viņa spēlētāji noteikti spēlēs mūsu klubā, un arī treneris, viņa palīdzība ir mums sameklēts. Ir jau, var jau pateikt, kurš būs jaunais treneris? Pa cik es jau klubā esmu tikai tā, pa cik esmu pilsētas mērs. Nu to, jums, jums tavējais. Mums klubs jau droši vien pats iznāks un pateiks, bet jā, mums ir atrasts treneris un tuvāka laikā arī mēs oficiāli par to paziņosim. Manuprāt, tas ir treneris, ko es jau redzēju pēc personis sen. Mums tik neizdevās nekādu vienoties, jā, okay. Bet beidzot tas ir noticis. Tas ir latviešu treneris. Jā, kas ir vadījis klubu Ogri. Nu viss tev labi parādīs. Tad cilvēki varēs paši izdomāt, kas tas pa jauna treneri būs. Ok, nu kādi tad ir tuvākie plāni? Varbūt mēs zinām, krīze ļoti skārus visas sporta veids, arī basketbolu. Kur jūs sevi redzat nākošajā sezonā? Nu, teiksim tā, mums ir divas daļas tam klubām. Tā viena daļa, kas ir tā stiprā puse, tās ir dāmas. Un šeit noteikti atkal cīnīsimies par medaļām un meklēsim to resursu, lai arī spēlētu Austrum Eiropas basketbola līgā. Bet nu, tas vēl ir izaicinājums, tur jāatrod ir papildus naudu, jo tie tomēr kaut kādi vairāk mazā no 10 līdz 20 tūkstoši eiro, kā no kuru sezonu, cik nu, tagad pēc pandēmijas plaši tā braukāšana sanāks. Bet otra daļa vīri, un no vīriem ir tā, kā minēja, kad cik tagad klubā jauna vadība, valsts priekšredētais Andrijs Ozoliņš, kas pats ir spēlējis basketbolu. Andrī mēs zinām labi, jā. Bet viņam ir tās labais stāsts tāds, ka valdē tagad gan Andrijs, gan Āris Ozoliņš, tie ir cilvēki, kas dod naudu, nevis ņem naudu. Un līdz ar to tas pareizais princips, ka šeit neviens klubu neredz kā savu alu, bet tas ir tā, ka nu, tas ir faktiski mecenātisms. Un līdz ar to tās domas mums sakrīt, atgriežamies par saknēm, ko divas gadus atpakaļ teicām, jauno čaļu atlase, kadru kalve, ka mēs caur sevi, jo mums pilsētā ir kas laba sports infrastruktūra, iespējas veidot internātu, laba izglītības iespējas, ieskaitot vidējo augstāko speciālo vidējo, un izmantojam savu potenciālu, lai tie jaunie čaļi labā vidē, blakus jūrai, trenējās, atpūšās. Nu ko, labi, pa basketbolu divos vārdos tu izstāstīji, un domāju, klubu vadība vēl nāks, varbūt arī ar paziņojumu, bet kas man, kādi jautājumi es vēl gribēju uzdot, es domāju, jums ir labākā tenisa hala vispār, es domāju, pat šī reģionā. Pagaidām, jā, nu, varbūt dažos vārdos, kādi jums tur ir plāni tieši tas, ka sistēma sāk strādāt, bet kādi tur ir tieši plāni, jo parasti tā, viss, kā tu saki, runā vien, bet akal nonāk pie tā, kā bija pieza. Vai tur izskatās daudz cerīgāk? Mums jau tā Liepā ir ļoti veicies. Mums basketbolā ir Kristaps Porziņas. Un tenisā mums ir Anastasija Sevastova. Jau futbolā bija Māris ar Bakausks. Māris jau ir, nu, piedod, Māris vēsturi. bet Anastasija joprojām trenējā spēlē Liepāja tieši šajā vīrus laika arī. Un otra mūsu zvaigzde Ļona Stapenko, tāpēc, ka viņas draugs trenējās atkal Liepājas futbolā. Tad arī patstāvīgi atrodas Liepāju un trenējās kallē. Un tad Anastasija trenējās kopā ar Aļonu? Nu, pagaidām, cik ir dzirdēts un redzēts ar paralēli, bet nu, mēs ļoti ceram, ka mēs kaut ko kopīgi izdomāsim, ka mēs arī kopīgi. Un šī ir laba ziņa. Nu, un tādi, nu, tuvākie plāni, teiksim, tenisā, ko jūs tikai sagatavot vietējais kadrs, vai tomēr ir kaut ko augstāk skatīt? Tas, kas man patīk tenisā, kad tenisā ir
sākums labs, kad strādā tiem jaunajiem puišiem, meitenēm tieši uz fizisko sagatavotību. Un te ir piesaistīti tādi labi treneri izcili, kā Gundars Laula, kā vēl citi, kas nav tenisa treneri, bet viņi iedod to fizisko bāzi pareizi. Mums kur ir parasti problēma? Basketbolā, futbolā, hokejā. 13-14 gadu šķība liek iet pie fizioterapeitiem un pie treneriem. Nu, lūdzu, izdara tā, lai es varu pievilkties. Tā ir man tēma, tā ir man tēma, es ļoti labi saprotu viņu. Jā. Un tad tagad šeit sāk likt, ka tā bāze ir pareiza, tev ir spēcīgs kājas, rokas, mugurkauls, tev ir taisnes, nevis šķības. Un cenšamies to visur futbolā, basketbolā, hokejā varbūt vēl nav tik labi, kā mēs vēlamies, bet ir pareizais virziens, jo tenisā, es teiktu, tas ir tāds pirmbrīdnieks, kad šeit jau ir tā kā, var teikt, viss tā kā vajag. Nu, mēs sekosim. Liels paldies Jānim pa sarunu, novēlēsim beidzot basketbolā sakārtot klubu un pafanot par jums, jā, un arī drīzumā izcīnīt kādu medaļu, jā, jo sen jau nav bijuši, jā. Nu, meitenēm ir. Nē, es domāju, pa vīriem. Par vīriem, jā. Labi, paldies. Paldies.